Re, viss ēters ir te! 1. septembris ir aizvadīts un nu jau klāt arī jaunā mācība gada pirmā īstā skolas diena. Un tas nozīmē, ka vecākiem atkal jāapdomā, ko likt bērnu launaga kastītēs. Jā, un tā kā šīs kastītes saturs glābi gan situācijās, kad kādā konkrētā dienā skolas pusdienas diemžēl negaršo, gan ļauj bez izsalkuma sajūtas sagaidīt kārtējo pulciņu, kas jau ir vēlā pēcpusdienā, tad, protams, ka to saturam ir jābūt gan sātīgam, gan arī veselīgam. Un dažas jaunas idejas, ar ko tad piepildīt launaga kastīti pie uzturu speciālistiem devās mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Uzturas speciālisti stāsta, gan pieaugušiem, gan bērniem dienā ir trīs galvenās ēdienreizes – brokastis, pusdienas un vakariņas. Tajās trijās galvenajās ēdienreizēs, ja mēs skatījos produktu kopsumu, tur būtu jābūt kaut kam no tā, kas dos enerģiju. Tas būtu vai nu kartupels, vai putra, vai maizes, vai griķi, kaut kas tāds. Tur būtu jābūt kaut kas tādam, kas dod būmateriālu, tad obaltums, gaļa, ola, zivtiņa vai piena produkts, biespieniskas tā vai kā tamlīdzīgi. Ja? Un tur obligāli būtu jābūt kaut tādam, kas saucās dārzeņi, zaļumi. Vai sutināti, vai svaigi, vai kādi. Nav obligāti visus šos produktus uzņemt vienā ēdienreizē. Ja no rīta bērns nelabprāt ēd brokastis, tad ir vērts apsvērt iespējas skolu paņemt līdzi veselīgu uzkotu kastīti, lai līdz pusdienas laikam nav jāmokās. Bērniem ļoti patīkās parasti kaut kādu keksiņu veidu formiņus, un tenīs keksiņos patiesībā var iestāpt ļoti daudz. Viens variants ir taisīt sāļos keksiņus. Nu, šī gadījumā keksiņi ir ar biespienu, kabats un pilngraudu miltiem. Tādus tā kā ielikt, viegli iekosties, viegli paņemt. Tad papildus tomātiņi, kas, protams, ir viegli ātri uzkožama, un viņi īsti nesabēdzās vai kaut kā citādāk. Ābols līdz arī var pacienāt kādu biedru. Uzkodās derēs arī rieksti vai nesaldināti piena produkti. Runājot par pusdienām, uzturas speciālisti norāda, skolā tās ir jāēd. Ja ēdnītes piedāvājums nepiesaista, tad var ņemt līdzi savus produktus. Viena būtiskākā lieta ar pusdienu kastītēm ir nepērvērst viņus par saldumu kastītēm. Un ja jūsu bērnam nav liekais svars, tas nenozīmē, ka viņš trīkst arī ēst ļoti daudz dažādas šokolādes un konfekts, un bērni ļoti bieži savā starpā mainās ar pusdienu kastīšu saturu. Un tad rodas tā problēma. Tas, kuram ir ieliktas gurķis, tas mainās ar šokolādu, un tad bieži vien ir ļoti grūti izsekot. Pusdienu kastītē jābūt produktiem, kas siltumā nesabojāsies. Uzturu speciālista Lizeta Puga rāda pamatlietas, ko likt šādā kastītē. Nu, ir salikts maizītes, nu, klasika, protams, varbūt vienkārši sīrmaizītes, bet šeit arī nedaudz esam ieslēpuši iekšā dārzeņus. Šī gadījumā šeit arī ir kabats, kā jau rudenī kabači ir jāliek lietā. Jā, kabats, sirs un oliņi nedaudz. Tad ir tomātiņi, kāds gurķītis un kāds puķkāposts, ko var ielikt. Protams, skatāmies līdz, kas mums ir mājās uz vietas. Noderēs arī burkāniņi. Burkāni diezgan iecienīts variants, ko mēs ņemam. Arī humus, dažādi vrapi vai salāti būs labi un vērtīgi produkti pusdienās. Jāņem vērā, ka ikdienas maltītēs ir vērts ievērot dažādību. Par maizītēm noteikti jāsaprot, ir, vai tās maizītes ir vēl brokastīs, tad viņas ir pusdienu kārbiņā un atnākot mājās, vai atkal nav maizītes. Nu, tad, protams, tas būs par daudz un tā tik ļoti aizrauties nevajag. Runājot par pusdienām mācību laikā, galvenais, lai bērni tās neietur tuvākajā veikalā, jo tajā visticamāk tiks iegādāti našķi un saldināti dzērieni, ko uztur speciālisti neiesaka iekļaut ikdienas ēdienu kartē. Vērtīgāk būtu iet uz skolas ēdnīcas vai ņemt līdzi pusdienu kastīti. Ulds Birziņš, Oto Aelts, Latvijas televīzija.